Vispirms liels prieks jūs visus redzēt jaunajā gadā, jaunajā ceļa posmā. Gribu cerēt, ka esam to veiksmīgi iesākuši un ka tas mums visiem arī būs viens veiksmīgs posms ar garīgām pieredzēm piepildīts. Bet šajās lekcijās, šajos pirmdienas vakaros, mēs tātad turpināsim arī tuvākajā laikā kopīgās pārdomas par Mateja evaņģēlī 5. Nodaļu, par šīs nodaļas pirmajiem pantiem, svētības vārdiem, kā esam to runājuši arī iepriekš. Un, pat cik ir neliels pārtraukums, tikai vienu lietu atgādināšu, ka es aicinātu mūs visus redzēt šo centrālās Jēzus runas jaunajā derībā, šo viņa runas ievadu vai iesākumu, ne tik daudz kā instrumentu, lai tagad sašķirotu cilvēkus, kuri ir lēnprātīgi un kuri ir ar skaidrām sirdīm un kuri tādi nav, bet ieraudzīt, ka šeit Kristus dod mums zināmus principus, ar kādu attieksmi mums vajadzētu raudzīties uz šo pasauli, lai mēs spētu to ieraudzīt tādu, kāda viņa ir, un līdz ar to arī piedzīvot un sajust to svētību, ko šī dzīve un pasaule priekš mums grib dot un nes. Un vienlaikus tā ir attieksme, no kuras ir ļoti atkarīgs arī tas, kā mēs spējam sadarboties viens ar otru. Šīs dienas tēma būs ļoti cieši ar to saistīt, jo tieši no mūsu attieksmes ir bieži vien atkarīgs pilnīgi viss, vai mūsu attiecības ir veiksmīgas vai neveiksmīgas, un līdz ar to arī tas, kas notiek mūsu dzīvē. Tieši tāpēc šis vārds makārioi, ko Kristus lieto, svētīgi, ir vienlaikus arī svētīgi tādā ziņā, ka tie saņēmuši svētību, un vienlaikus tas ir arī vārds, kas runā par svētības došanu. Tātad tas ir cilvēks, kurš ir spējīgs saņemt un dot to labo, kas šajā pasaulē ir. Un kā jau arī to pieminēju, Jēzum tas ir ļoti raksturīgi, ka viņš nedod to kā tādu bausli un nesaka vienkārši esiet tādi un esiet šitādi, bet viņš to aprakst kā iespēju. Viņš runā par to, ka tas cilvēks, kurš šo noteikto attieksmi sevī rada, ir svētīgs, jo viņa dzīvē notiek tas un tas un tas. Un tādā veidā šie deviņi principi ir būvēti, ka tātad Jēzus nosauc kaut kādu zinām īpašību, nodēvē to par svētību nesošu un dodošu, un saka jo, un tad viņš vienmēr pieliek klāt kaut ko iedrošinošu, motivējošu, kas palīdz mums saprast, kā tas darbojās. Pagājušajā reizē mēs tātad apstājāmies pie principa par taisnības vai taisnīguma nozīme mūsu dzīvē. Tur bija atceraties, tas princips sacīja, laimīgi ir tie, kas izsaukuši un izslāpuši pēc taisnības, un mēs runājām, ko tas nozīmē. Par to jūs varat tad klausīties, un daudz jau esat to dzirdējuši. Bet šovakar mēs tātad ejam vienu soli uz priekšu un apstāsimies pie piektā no šiem lielajiem Kristus principiem, kas tātad ir jūsu izdales materiālā priekšā. Laimīgi ir žēlsirdīgie, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. Varētu sacīt viens no vienkāršākajiem izteikumiem, bet kā tas bieži mēdz gadīties, tas, kas ir vienkārši pasakāms, ir sarežģīti īstenojums, tas ir viens, bet otrkārt bieži vien tajā ir kaut kas ļoti dziļš un ļoti svarīgs pateikts. Būtībā lietots viens vārds divas reizes dažādās formās. Vārds, ko latviešu tulkotāji ir izvēlējušies atainot ar jēdzienu žēlsirdība. Žēlsirdīgie, tie, kas saņem žēlsirdību vai piedzīvo žēlsirdību, kā jūs to redzat. Tas ir īpašs grieķu valodas vārds, kas varbūt kādiem ir pazīstams no dievkalpojumiem, kuros ir pazīstams kirie dziedājums, kirie leison. Tur lietot šis vārds ir leison. Apžēlošanās, žēlsirdība. Un šis vārds, latviskais vārds, manuprāt, ir ļoti labs, jo tas runā tātad par sirdi. Tas runā par attieksmi. Jo Bībeles izpratnē sirds ir cilvēka centrs. Ne tikai orgāns, kas pumpē asins. Tā ir tā vieta, kur saplūst kopā gan mūsu domas, gan mūsu sajūtas, gan arī mūsu dziļākās vēlmes un griba. Ja Bībele grib pateikt,
kas ir mūsu pats dziļākais punkts, tad visbiežāk tiek lietots šis vārds sirds. Un te iet runa par to, kāda ir mana visdziļākā pašos dziļumos esošā attieksme pret šo realitāti. Un tas vārdiņš žēl, sirdība, manuprāt, ir saprotams, saliekot kopā divus jēdzienus. Par vienu no tiem mēs esam jau runājuši daudzos dažādos kontekstos. Un tas ir ebreiskais vārds hesed, ko mēs tulkojam parasti kā žēlastība. Žēlastība. Tu tā sirds tā kā pazūda. Bet žēlastība Bībeles izpratnē nekad nenozīmē tādu nožēlu vai kaut kādu tādu žēlīgumu tādā negatīvā izpratnē, bet žēlastība ir visvienkāršākais veids, kā to saprast, ir dāsnums. Tā ir labvēlīga, pozitīva, kā mēs šodien teiktu, labu griboša attieksme. Ja mēs runājam par Dieva žēlastību, mēs runājam par to, ka Dievs dod mums vairāk, nekā mēs esam pelnījuši. Protams, mums var būt sajūta, ka viņš mums dod mazāk, nekā mēs esam pelnījuši. Ļoti bieži cilvēkiem tāda sajūta. Lielākai daļai. Bet realitāte ir tāda, ka viņš mūs ir radījis, un visa šī pasaule patiesībā ir liela dāvana. Un tas nozīmē, ka mēs neesam to nopelnījuši. Labākajā gadījumā mēs varētu mēģināt iedomāties, kas būtu liela ilūzija, ka mēs esam kaut kā atpelnījuši to, ka mēs varētu tagad kaut kā pierādīt sevi. Bet mums jāsaprot, ka mēs esam radušies bez mūsu gribas, bez tās cilvēciski ierobežotās gribas, kas ir mūsu rīcībā. Mēs esam vienkārši šeit, un tā ir liela dāvana. Un tāpēc ikreiz, kad tiek runāts par Dievu, tiek atgādināts, ka viņa pamatīpašība ir šis dāsnums, šī žēlstība, šī labvēlība pret visiem. Un līdz ar to žēlsirdība, kas varbūt atbilst vienam citam ebreju vārdam rahamīm, un tā izcelsme ir saistīta ar mātes jūtām pret bērnu. Rahamīm ir tas maigums, kas mātei ir, kad viņa redz bērnu. Nu, protams, jūs saprotat, nav runa par praktisko dzīvi, kurā mātei varētu būt dažādas sajūtas un dažādas emocijas dažādos brīžos. Bet nu, iedomājieties to idealizēto tēlu, ka tavās rokās ir kāds, kas ir nācis no tevis un no vienas puses ir milzīgi trausls un no otras puses ir, protams, tev milzīgi svarīgs. Un tanī brīdī jautājums, kā tu attiecies pret to mazo bērnu, kas ir tavās rokās. Un tas rahamīm ir šī te mātišķās rūpes, šī mātišķā attieksme. Tātad sirds, mans dziļākais centrs, no kura staro laukā nevis vēlēšanās paņemt kaut kā atņemt kaut ko, bet no kuras staro laukā šis dāsnums, šī labvēlīga attieksme. Nu, tā mēs varētu mēģināt šo vārdu kaut kādiem lieliem triepieniem, otras triepieniem aprakstīt. Tātad būt žēlsirdīgam, būt līdzjūtīgam, būt iejūtīgam pret citiem, un kā mēs tūdaļ arī to redzēsim, tas ir gandrīz vienmēr vārds, kurš ir cieši saistīts ar vēl vienu jēdzienu, un proti piedošanu. Gatavību saprast otra cilvēka kļūdas. Nevis attaisnot, bet kaut kādā ziņā saprast un kaut kādā ziņā apzināties to, ka mēs visi esam sāpināti un ievainoti cilvēki. Tā ir varbūt mazliet cita tēma, bet es tiešām aicinu jau jūs no paša sākta gala saprast, ka šai pasaulē ir ļoti maz patiesi ļaunu cilvēku. Nu tādu, kas vienkārši, kā mēs esam to runājuši, pamostās no rīta un saka, nu, ko es riebīgi varētu izdarīt šai pasaulē. Ir tādi cilvēki, bet tas parasti ir uz īsu brīdi, kad viņi ļoti sarūktināti. Normālos apstākļos cilvēki jau grib būt laimīgi, bet viņi nemāk to. Un tad viņiem liekas, ka viņiem ir jādara visādas lietas, lai viņi būtu laimīgi, vai lai viņi sev aizsargātu no citu cilvēku netaisnības un visa pārējā. Bet būt žēlsirdīgam, tas nozīmē saprast, draugi, vienu lietu, ka lielākā daļa no tām problēmām un sāpēm, kuras citi cilvēki nodara mums, rodas no tā, ka viņiem pašiem sāp.
Tā žēlsirdība nozīmē šo fundamentālo atvērtību faktam, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā mēs visi viens ar otru esam saistīti un kurā mēs patiesībā visi līdzdalam vienu diezgan smagu nastu, kura mums ir jānes, kas ir pati šī dzīve, šī realitāte, kuras daļa mēs esam. Tātad žēlsirdīgs ir tas cilvēks, kas ir spējīgs just līdzi citam cilvēkam, kurš ir spējīgs iejusties otra cilvēka situācijā. Vēlreiz atkārtošu, tas nav tas pats, kas attaisnot šī cilvēka rīcība. Bet tas nozīmē mazliet nošķirt to, ka no vienas puses tas cilvēks dara tā, kā viņš dara, un tas, protams, ir nepareizi. Bet no otras puses tas iemesls, kādēļ viņš vai viņa tā rīkojas visticamāk, nav tas, ka visi kārtībā un visi brīnišķīgi, bet tas ir tāpēc, ka cilvēki mēdz būt ļoti sapinušies sevi un ļoti nelaimīgi. To, diemžēl, es arī kā mācītājs varu gandrīz katru dienu pārliecināties, sarunājoties ar cilvēkiem, cik mēs visi daudzajā dēlziņā nesam sevī šos ievainojumus un sāpes, un tie izskaidro to, kādi mēs esam. Un tas, ko Jēzus tātad saka šajā frāzē, ir, ka tie, kas ir žēlsirdīgi pret citiem, kas mācās sajust citu sāpes, tie piedzīvo, ka arī viņi sāk justies saprasti un sāk justies sadzirdēti. Interesanti, ka latviskais tulkojums tur ieliek vārdu Dievs, laimīgi žēlsirdīgie, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. No te gribēts mums palīdzēt, lai mēs saprotam, ka tā žēlstība nāk no Dieva. Un it kā jau tam nevar iebilst. Bet oriģināla tekstā Dievs tur neparādās, šis iedziens Dievs. Tur iet runa tieši par to, ka tas, kurš ir žēlsirdīgs, tas arī saņem žēlstību, žēlsirdību, žēlsirdīgu attieksmi. Tas, kurš jūt līdzi citiem, piedzīvo, ka arī viņam tiek justs līdzi. Un atkal es saprotu, ka jūsos varbūt saceļās kaut kāda zinām pretestība, un jūs sakat, es visiem tur līdzi jūtu, bet man neviens nejūt līdzi. Nu, tāda sajūta kādreiz arī ir cilvēkos. Bet mēs tūlīt runāsim, kā to varbūt var saprast. Bet šeit es gribētu uzsvērt, ka runa kā reizi nav tikai par Dievu. Ka, manuprāt, runa nav tikai par to, ka, ja mēs būsim žēlsirdīgi pret citiem cilvēkiem, tad Dievs kaut kad var būt pēc nāves, būs tik laipnis, es ļoti atvainojos un neaizsūtīs mūs tur lejā, kur visi tie siltie ūdeņi, bet augšā debesīs, kur ir tā brīvība un tas garšīgais ēdiens. Ne par to ir runa. Runa ir atkal par šo dzīvi, kuru mēs šobrīd dzīvojam. Jā. Manuprāt, būtu labāk atstāt mums vismaz savā apziņā šo ambivalenci, ka tas, kurš ir žēlsirdīgs, arī piedzīvo žēlsirdību. Un vai tas nāk no Dieva vai cilvēkiem, lai gan īstenībā vai mēs varam to tā nošķirt, tas lai paliek atvērts jautājums. Tātad tie, kas žēlo citus un saudzē citus, arī paši sajūtīsies saudzēti un žēloti. Tāds milzīgi liels Kristus apsolījums. Kāpēc es saku milzīgi liels? Tāpēc, ka šis ir piektais no principiem, 9 principu ciklā, un tas nozīmē, ka viņš ir centrā. Viņš ir vidējais princips. Un visos ebreju tekstos organizācija ir bijusi tāda, ka pirmais princips, pēdējais princips un centrālais princips ir bijuši īpaši svarīgi. Tāpēc es uzdrošinos apgalvot, draugi, ka šī, kā es teicu, pati īsākā, pati vienkāršākā formula, svētīgi žēlsirdīgie, jo tie saņems žēlsirdīgu attieksmes, žēlsirdību, ir centrs visam. Tāpēc, ka šeit, manuprāt, parādās Jēzus galvenā atslēga, ko viņš nāca izmainīt mūsu attieksmē citam pret citu. Te parādās tas jaunais pamats, uz kura mēs varam celt savas attiecības, kas veido Dieva valstības fundamentu, pamatu. Dieva valstības pamats nav ārēji pareiz uzvedība, Dieva valstības pamats nav kaut kādas formas, tērpi, vēl kaut kas. Dieva valstības pamats
ir tur mūsu sirdī, tur mūsu pamatā. Un tas jautājums ir, vai es dzīvoju ar sajūtu, ka esmu es un tikai es, un apkārtējā pasaule, dziļākajā nozīmē, uz mani neatiec, un es varu labākajā gadījumā viņu izmantot un sliktākajā gadījumā viņu panest. Jeb es dzīvoju ar dziļāko izjūtu, ka mēs esam savā starpā saistīti un ka mēs esam daudz līdzīgāki tam, ko apostols Pāvils kādā vietā saka par baznīcu, sacīdams, ka draudze šī cilvēku kopība, ko Kristus veido, ir līdzīga ķermenim. Viņš saka, un jūs zināt, kā tas ir ķermenī, ja tev Ja tu iegriezi sev mazajā pirkstiņā vai iedur tu radatu, tad sāp ne jau tikai pirkstiņam, sāp visam ķermenim. Viņš saka, tas līdzīgi ir ar mums kā cilvēkiem. Mums būtu tā jāredz citam citu, ka mēs esam savā starpā saistīti. Un tas, kas ir viena nastas, kaut kādā ziņā attiecas arī uz mani. Ja? Šādā ziņā, draugi, tā ir ne tikai 2000 gadus veca, tā ir ļoti moderna ideja. Dažādos veidos, protams, visos laikmetos gudri cilvēki ir mēģinājuši mums šo lietu pastāstīt. Mūsdienās tieši tāpat. Mēs nevaram izveidot kaut kādu ideālo vietu, nezinu, valsti vai mazu pasaules daļu teritoriju un sacīt, nu te tagad viss būs kārtībā. Un kas tur notiek ārpusē, kur tie tur pārējie tumšie ļautiņi dzīvo? Tas uz mums neatiec. Ja mēs tā domājam, tad mēs taisam ļoti īslaicīgus spriedumus. Un patiesībā nesaprotam, ka mēs agri vai vēlu piedzīvosim, ka, diemžēl, tas, kas notiek tur aiz sētas, attiecas arī uz mums. Un lai cik ir augsta mūsu sēta, beigās viņi mums nepalīdzēs, ja mēs nebūsim spējīgi viens otru sadzirdēt, viens otru saprast. Un Jēzus mācīja, ka Dieva valstība sākās tur, kur notiek šī visdziļākā cilvēka atgriešanās, šīs viņa sirds prāta maiņa, šī viņa visdziļākā punkta izmaiņa. No lūk, šīs norobežošanās un šīs pretestības iepratī citiem uz to, ka es mācos ieraudzīt citu cilvēku un saprast, ka mēs veidojam vienotu kopīgu. Jā, valstību, vidi, vienot veselu. Un Jēzus mācīja to, ka šī žēlsirdīga attieksme, tātad šī sirds pievērstība otram cilvēkam, nevis viņu mēģinot apkrāpt, izmantot, vardarbīgi pret viņu izturēties, bet mēģinot viņu saprast. Tā rodas Tā ir te būtu jārodas no vienas ļoti svarīgas atziņas, ka tieši tā arī Dievs attiecas pret mums. Šīs pasaules radītājs, lai kā mēs viņu iedomātos un saprastu, ir tas, kas mūs katru ir veidojis. Un Jēzus nemitīgi sacīja, ka Tēvs zina katru matu, kas ir uz mūsu galvas. Viņš pazīst visu, kas mūsos notiek. Viņš skatās uz mūsu sirdi, viņš jūt mums līdzi, viņš grib, lai mums labi klājas. Un savādā kārtā, ja mēs domājam, jūs saprotat, tas ir savstarpēji saistīts, ja mēs domājam, ka tāds ir Dievs, tad visticamāk šī viņa īpašība sāk atspoguļoties arī mūsos. Nu, ja Dievs tā skatās uz mani un citiem cilvēkiem, tad tas nozīmē, ka varbūt tā ir arī jāskatās. Savukārt, ja es varbūt domāju, ka Dievs tā nedara un viņam pusi pasaules nepatīk, vai varbūt tikai 12 tūkstoši no pasaules izredzētie patīk un pārējie visi iet uz elli, tad, protams, Attiecīgi, nu, ko tad jau es tieši tāpat mācos saprast, ka visumā viss ir slikti un man ir jārūpējis tikai par dažiem cilvēkiem, kas ir man līdzās. Jēzus mācīja, ka vienīgais veids, kā mēs varam savā starpā sadzīvot, ir, ka mēs mācamies iežēloties viens par otru. Ka mēs mācamies sadzirdēt viens otru. Un lūk, tas paradoks, ko es aicinu jūs aizdomāties, ir, ka iespējams te iet runa par šo fundamentālo vientulības sajūtas pārvarēšanu. Ka tas īpatnējais ir tas, ka, vēlreiz, tieši tas cilvēks, kurš savā garīgajā pieredzē
ir sācis apzināties, ka tie citi arī dzen attiecas uz mani un ka mēs esam savā starpā saistīti, jo mēs nākam no viena avota, kas mūs ir radījis. Tātad, respektīvi, tas, ka es tā kā mācos būt iejūtīgs pret citiem, atnāk atpakaļ tādā veidā, ka arī es sāku pilnīgi jaunā līmenī justies līdzdalīgs pie šīs pasaules. Jūs saprotat domu? Jo, kā jums pasaka, tas cilvēks, kurš domā, ka tikai labie cilvēki ir Dievam patīkami, ka tikai pareizie cilvēki ir Dievam patīkami, tas var kādu laiku būvēt par sevi ilūziju, ka es esmu tas labais un tāpēc es Dievam esmu patīkams, un tad ir vēl daži citi cilvēki, kuri arī Dievam patīkami, un tad ir tie daudzie sliktie, kas Dievam uz viņu neatiecās, un tā tālāk, tā tālāk. Bet tas risks ir, un tas gandrīz vienmēr dzīvē piepildās, draugi, ka vienā brīdī tu sāc šaubīties, vai es esmu pietiekami labs. Jo principā, ja tu nemācies pieņemt cilvēku kā cilvēku tajā visdziļākajā fundamentālajā līmenī, tad tu nevar arī sevi beigu beigās pieņemt tajā visdziļākajā fundamentālajā līmenī. Tu vari sevi mānīt, protams, ka es sev gan patīku un pieņem, bet īstenībā tā nav. Jo cilvēks, kurš iekšēji ir nošķirts no šīs pasaules vai lielākās daļas no viņas, vienā brīdī nevar neizjust to, cik šī no pārējiem nodalītā eksistence ir trausla un savā ziņā tukša. Tāpēc tikai tas cilvēks, kurš ir mācījies būt žēlsirdīgs un just līdzi un būt atvērts pret pārējo realitāti, piedzīvo, ka viņš arī sevi var pieņemt pavisam citā līmenī. Un tas translējās tajā, ka arī, lūk, jo viņš pats arī sajūtas piederīgs. Ja? Tas, kurš mācās citus redzēt piederīgus, arī pats jūtās piederīgs. Jo, draugi, es jums vienkārši varu, nu, kā lai pasaka, personiski teikt, nekā savādāk, droši vien lielākajai daļai no jums tā pieredze skaidra, bet vēlreiz, ka ir pilnīgi viena lieta uzbūvēt konstrukciju par sevi un sacīt, es esmu pieņemams tāpēc, ka, un tad es uzbūvēju kaut kādu konstrukciju par sevi. Un kamēr es esmu jauns, tamēr man liekas, es esmu tur pieņemams tāpēc un tāpēc un tāpēc. Un tad nāk tas dzīves periods, kurā visas šīs konstrukcijas sabrūk. Un pavisam cita lieta ir, ka es mācos saprast, ka es esmu pieņemts un sadzirdēts tāpēc, ka radītājs mūs visus redz. Radītājs mūs visus ir veidojis. Viņš ir kā šī māte, kas priecājas par savu bērnu. Pat tad, ja bērns dara, nu to, ko viņš dara. Ja es to sajūtu, piedzīvoju, es sajūtos pieņemts fundamentāli. Nevairs ar nosacījumiem, bet bez nosacījumiem. Un tas vēlreiz atkārtošu, tas nenozīmē, ka man vajadzētu pilnībā tagad atteikties no mēģinājumiem sevi kaut kā attīstīt, pilnveidot un šo pasauli pilnveidot. Ne, par to ir stāsts. Bet tas ir stāsts par bērnu, kurš ir nepaklausīgs, bet vēl arvien ir mans bērns. Un man īsti nenāk prātā vismaz normālos apstākļos, ka ja viņš izdara kaut ko nepareizi, tad man tagad vajadzētu vienkārši, nezinu, viņa izliktais sienas. Varbūt uz īsu brīdi, es nezinu, kādam ienāk kaut kas tāds prātā. Bet nu parasti mēs tā kā attopamies, ka tā gluži nav. Un mēs saprotam, mēs gribam palīdzēt. Mēs mēģinām saprast, kāpēc viņš dara tā, kā viņš dara. Jo tas ir mūsu bērns. Tā ir daļa no mūsu pašiem. Tāpēc ir centrāls šis princips. Dievu valstība ir tur, kur cilvēki ir viens otram atvērti. Kur viņi mācās šo žēlsirdības principu. Tur ir Dievu valstība. Viņa var vēl nebūt parādījusies ārējā formātā, viņa var, tur var būt vēl visādi šķēršļi, un viņa var būt augšanas procesā, bet tur viņa jau ir. Un tur ir iespēja veidot attiecības ar citiem un iespēja pieņemt sevi. Tāpēc Jēzus tik ļoti nopietni attiecās uz jautājumu par mūsu savstarpēju izlīkšanu, piedošanu, gatavību vienam otru dzirdēt. Kā pārdomu tekstu, es esmu jums šeit licis priekšā ļoti
nozīmīgu atkal vienu citu fragmentu no tā paša Mateja evaņģēlija. Es gribētu viņu mazliet pakomentēt, jo šeit parādās šī centrālā tēma ļoti spilgti. Un tā sākas ar kādu sarunu starp Jēzu un apstulu Pēteri. Mēs lasam, Pēteris piegāja viņam klāt un jautāja, cik reižu man jāpiedod savam brālim, kas grēko pret mani? Es domāju, daudzi var labi identificēties ar šo lietu. Un es vēlreiz ar ironiju gribētu sacīt, ka tad, kad kristieši sevi sauc par brāļiem un māsām, tad atcerēsimies, ja, ko nozīmē brālis un māsa. Tie cilvēki, kas spēja arī ilgstoši kaitināt un ļoti prasmīgi kaitināt. Ja? Nu, lūk. Un viņš jautā, nu, cik tad man, nu, cik reizes? Nē, nu, es esmu dzirdējis, ka vajag piedot. Nu, es jau neesmu kaut kāds brutāls cilvēks. Ja, ne? Bet cik var? Un viņš jautā, nu, viņš negrib jautāt vienreiz. Nu, tad viņš saprot, nu, vienmēr var gadīties otrā reize un tā. Viņš saka, vai pietiek ar septiņām reizēm? Un Jēzus viņam atbildēja, es tev nesaku līdz septiņām reizēm, bet gan līdz 70 reizes septiņām. Tad ir 490. Mēs varam sākt skaitīt no šodienas. Jūs ieviešat kartiņu 490. Labi, joks. Par ko ir runa? Runa ir, protams, atsauc ir uz veco derību. Uz veco derību, kur pie stāsta par Kainu un viņa pēctečiem tiek izstāstīta cilvēcisko attiecību traģika. Un proti tādā veidā, ka par Kainu tiek sacīts, ka lai nodrošinātos tajā pasaulē, kur tagad viņi ir izdzīti no paradīzes, lai nodrošinātos pret to, ka viņš tiks iznīcināts, viņš deklarē tādu principu, ka viņš visus pāri darījumus, kas viņam tiks nodarīt. Septiņkārt atmaksās un atrieps. Nevis vienkārši atmaksās, bet septiņkārt. Un tā ir tipiskā šī no pārējā veseluma atdalītās apziņas attieksme. Es esmu kara stāvoklī, un vienīgais veids, kā es varu šai pasaulē izdzīvot, ir, ka ja es vienkārši visiem pasaku tā, nu, ja tu man skarsies klāt, tad tu saproti, kas ar tev būs. Un nevis vienkārši, bet septiņkārt. Un tad mēs lasam, ka paiet pāris paudzes, Kainam ir pēcnācēji, un viens no šiem pēcnācējiem ir vārdā Lamehs. Un Lamehs sāk lielīties, un vienā vietā saka, ka ja Kains tiek atriepts septiņkārt, tad Lamehs, 70 reizes septiņkārt. Tur ir šis vārds. 70 reizes septiņas. Nu, tas nozīmē ļoti, ļoti, ļoti daudzas reizes. Un ar to Bībele parāda to, ka īstenībā, ja mūsu galvenais princips ir vara, un tikai vara, un mēs sakam, mēs tagad visu nokārtosim ar to, ka mēs vienkārši būsim stipri tādā praktiski tehniskā nozīmē, tad patiesībā sākās tas, ka visiem ir nepārtraukti aizvien vairāk jākāpina šī spēja atriept, šī spēja atmaksāt. Lūk, ja tu man, tad es tev septiņkārt. Bet ko darīt ar to, kurš atriep septiņkārt? Ja viņš man nāk virsū, tad 70 reiz septiņkārt. Es vēl trakākēju otram pretī. Par to ir stāsts. Un tas, ko acīm redzot Pēteris saprot, ir, ka Jēzus māca, ka tur tas nav ceļš. Šī atriebība ir tas aplis, kurā mēs griežamies. Un jūs zināt, ka vecā derība panāca zinām līdzsvarojumu ar to slaveno bausli, aci pret aci, zobu pret zobu. Cilvēki to mūsdienās dzird, ka Bībele grib sacīt, ka ja tev kaut ko izdara, tad tev ir obligāti jāizsit tam otram acis laukā, jo viņš lūk ir tev izsits. Bet tas bauslis saka, ka ja tu gribi atriept, tad acis pret aci, zobu pret zobu, roku pret roku, kāju pret kāju, un tā doma ir nevairāk par to. Mācies būt taisnīgs, nu ja tu gribi būt taisnīgs, tad esi taisnīgs.
Bet tu nevari sacīt, es esmu taisnīgs ar to, ka es atriepjos septiņkārt. Un es gribu vēst jūs uzmanību, draugi, ka problēma ir tajā, ka ja tās mūsu sirdes ir cietas un viņas ir cietas, tad kā likums mēs savas sāpes jūtam septiņkārt un 77 kārt vairāk nekā otra cilvēka sāpes. Un tāpēc, tad, kad jums ir, ja jums kādreiz ir tāda sajūta, ka jūs esat tā ehtīgi atriebušies kādam, tad es varu būt pilnīgi pārliecināt, ka jūs esat izdarījuši, ja ne septiņas, tad vismaz 73 vai otrādi reizes. Tāpēc, ka tas, kas man ir nodarīts, to es jūtu ļoti skaidri, bet to, ko es nodaru otram cilvēkam, par to es varu tikai nojaust. Un tā problēma jau parasti, ka es nojaušu visnotaļ neprecīzi. Tāpēc Pēters jautā, vienreiz piedot ir par maz. Cik tad man vajag piedot? Vai mēs pieturēsimies pie tā, ka ja Kains septiņkārt atrieb, tad es septiņkārt piedodu? Un ja es saku, to pasauli var glābt, tikai tad, ja žēlistība ir tikpat liela, cik liela ir šī cilvēka savstarpējā nežēlība. Un tāpēc viņš saka, es tev saku, tev jāpiedod tik daudz, cik tas vecās derības personāšs Lamehs atrieba, atmaksāja un bija cietsirdīgs. Tātad tie simboli, protams. Nav runa, ka mēs varētu saskaitīt reizes. Bet iet runa par to, ka tiek mainīts pamats, uz kuru mēs stāvam. Par to, ko nozīmē piedošana, tas, protams, ir vēl atsevišķs liels temats. Tikai dažas lietas gribu sacīt, piedot nenozīmē izlikties, ka nekas nav noticis. Piedot nozīmē, man patīk tas teiciens, es nezinu īsti, kas ir viņa autors, bet man viņš vien brīdi stāvēja šeit uz mūsu ekrāniem, ka piedošana savā ziņā nozīmē atteikšanos no cerības uz labāku pagātni. Un tā, man liekas, kaut kādā ziņā labi noformulēta viena tāda atziņa, draugi. Tātad nepiedod tas, kurš visu laiku to pagātni nevar tā kā pieņemt, ka viņi ir tādi, kādi viņi ir. Un tagad man visu laiku gribās kaut ko izdarīt, lai viņa būtu savādāk. Un piedevis ir tas cilvēks, kurš saprot, ir noticis tas, kas ir noticis, un mums ir jāiet uz priekšu. Un mums ir jāatzīst, ka tas, kas ir noticis, ir ļoti slikts. Un tajā pašā laikā mums ir jāiet uz priekšu. Mums ir jāpiedod otram cilvēkam nevis tāpēc, ka tas, ko otrs ir izdarījis, ir īstenībā nekas. Bet mums ir jāpiedod tieši tāpēc, ka tas ir ļoti sāpīgi. Un ja mēs nepiedosim, tad tas nozīmē, ka tas vilksies mums līdzi. Un tas ļaunais notikums vai varbūt pat ļaunais cilvēks, kurš tobrīd ļauni izturējies pret mums, viņš turpinās kontrolēt mūsu dzīves. Viņš turpinās tās indēt. Lai mēs pārtrauktu to lietu, mums ir kaut kādā ziņā jāīsteno šī piedošana. Bet, lai mēs varētu piedot, ir vajadzīga sirds, kura savādāk skatās uz lietām. Un piedošana ļoti bieži, draugi, kļūst iespējama tikai tad, lūk, atkal, ja mēs ieskatāmies tajā, kas patiesībā cilvēkos notiek. Un es vēlreiz jums atkārtošu, jums tas varbūt liksies pilnīgi fantāzija. Bet tie cilvēki, kas mums ir nodarījuši mums pāri tāpēc, ka arī viņiem ir nodarīts pāri. Un jūs teiksiet, nē, manā gadījumā ir savādāk. Es neteicu, ka jūs esat tam cilvēkam nodarījuši pāri. Es to neteicu. Bet es sacīju, ka tas cilvēks nemāk dzīvot savādāk, kā darot pāri. Un tas nav tāpēc, ka viņš ir mīlēts, un tas nav tāpēc, ka viņš ir jutis vienmēr labu lietu. Varbūt viņam ir nodarīts pāri ar to, ka viņš ir pārāk mīlēts kaut kādā slimīgā formātā. Un viņam tagad ir liekas, ka visai pasaulē ap viņu ir jāriņķo. Bet vienalga, tur iekšā ir šīs deficīts, tur iekšā ir šīs sāpes. Un tāpēc tas senais kristīgais padoms ir bijis ārkārtīgi jocīgs, un mūsdien cilvēks to nesaprot, ka tika sacīts, ka mums par mūsu ienaidniekiem ir jāaizlūdz. Un tad cilvēki domā, ka es varu aizlūgt par cilvēku, kas man ir iebjās reāli. Dievs, dod tam riebeklim kaut ko labu. Es pats tam nespēju noticēt. Kā lai Dievs noticētu? Labi. Bet aizlūkšana šajā gadījumā nozīmē, ka es mācos saprast,
ka tas cilvēks, kas to ir izdarījis tāpēc, ka īstenībā, es to nesaku notiesājošā nozīmē, ir nožēlojams, ir kaut kādā ziņā tāds, kāds viņš ir. Tādā ziņā šī mācīšanās piedot ir saistīta ar mūsu sirds stāvokli, ar mūsu izpratni par lietām. Un, lai to paskaidrotu, tad Jēzus runā šo līdzību. Viņš saka debesu valstību vai tātad Dievu valstību. Matejs vienkārši ebrejs būdams vārdu Dievu saistāja ar vārdu šamajim debesu. Dievu valstība ir salīdzināma ar ķēniņu, kas nolēma prasīt norēķinu saviem kalpiem. Un, kad viņš sāka to darīt, pie viņa pieveda kādu, kas viņam bija parādā 10 000 talantu. Vārds talants mūsdienās nozīmē spējas un prasmes, tāpēc, ka 2000 gadu garumā cilvēki no Bībeles ir stāstījuši, ka Dievs ir mums devis savus talantus un tā. Tas ir naudas pots. Tas ir milzīgs naudas pots. 10 000 miljonu. Jo talants bija ļoti liela nauda. Tā kā viņš nespēja samaksāt, kungs viņu pavēlēja pārdot. Gan viņu pašu, gan viņu sievu un bērnus, gan visus, kas tam bija, un parādu samaksāt. Starp citu, pārdodot viņu un viņu sievu un parādu bērnus, un tā tālāk nekādu parādu samaksāt nevarētu. Te ir tieši tas runa. Te ir tieši tā runa, draugi. 10 000 talantus, ja tu esi kādam parādā un tev nav, tas nozīmē, ka tu viņus reāli nevar atdot. Un tas ir, ko Jēzus mums māca, draugi. Ka mums jau var likties, jā, kā tā var būt, ka man nav tas, ko es gribu, bet tev ir jāsaprot, ka Dievs ir Devis visu, kas mums vispār ir. Un kaut kādā ziņā mēs nekādu nevaram šo parādu atdot. Tad kalps krita pie zemes un lūdzās, pagaidi uz mani, es visu samaksāšu. Un kungs iežēlojās par šo kalpu. Un tad mums sagaida neliels pārsteigums, jo varētu likties iežēlojās, jo ko kalps prasīja? Viņš teica, pagaidi, es būšu labāks cilvēks, es atmaksāšu. Un tie saka, labi, cik mums šodien datums kāds? 3 gadi, restruktūrēsim tavu kredītu, viss būs labi, iedosim brīvdienas. Bet nē, viņš atlaida tam aizdevumu. Lai to atkal nodemonstrētams, cik viņš ir atšķirīgs no šīs pasaules. Ja? Bet viņš atlaida tam parādu. Tā viņa žēlsirdība izpaužas tajā, viņš saprot, ka viņš nevar no šī cilvēka dabūt laukā to, kas viņā ir ieguldīts. Ja Dievs gribētu izdabūt no mums laukā to, kas mūsos ir no viņa ieguldīts, nekas nepalikt pāri. Ja es to sacīju, ka ko gan cilvēks var dot kā samaksu par savu dvēseli? Viņš viņam atlaiž. Tā viņa žēlastība, žēlsirdība ir tajā, ka viņš ir devis un viņš neprasa pretī. Bet cilvēks ir cilvēks. Šis kalps izgājas ārā, ieraudzīja kādu savu biedru, kas viņam bija parādā 100 denāriju. Un tajā talantā, cik daudz tur ir to denāriju. Bet 100 denāriju. Un viņš to satvēris žņaudza, nu, ķērās viņam pie rīklas. Viņš teica, atdod, ko esi parādā. Un viņa biedra skrita pie zemes, tātad identiska situācija, lūdzās, pagaidi uz mani, es visu samaksāšu. Bet viņš negribēja gaidīt. Un viņš aizgāja ielikt to cietumā, līdz tas parāds būs samaksājis. Un es teicu, tad citu ir 2 iespējas, draugi. Viena iespēja, ka šis cilvēks ir vienkārši alkatīgs. Nu, tādā ziņā, ka, nu, teiksim, ne, viņam pašam tur parāds atlaists, bet nu, nu tas jau ķēniņš, ja tur tas Dievs jau vai tieniņ, ja, kas ta viņam. Bet reku šitais cilvēks man ir parādā, es viņu tagad žņaukšu, lai dabūtu naudu. Bet ir daži teologi, kas uzskata, ka īstenībā šis kalps grib tomēr atdot parādu. Ka tā viņa nesaprašana ir, ka viņam ir atlaists parāds. Tiek sacīts, ka tas parāds ir atlaists, bet viņš jau nevar noticēt. Viņam liekas, ka viņam vienalga sevi ir jāpierāda, un tāpēc viņš ņem pirmo izdevību, vismaz viņš tos 100 denārijus varētu dabūt, eventuāli, lai tomēr kaut ko mēģinātu atmaksāt. Un tas ir precīzi tas, kas notiek cilvēku attiecībās. Nejuzdamies šīs realitātes pieņemti, lūk, nejuzdamies fundamentāli
paši vērtīgi, ko viņi mēģina darīt, ir viņi mēģina atņemt no citiem to, kas viņiem tāpat nav, lai to vērtību sakasītu. Un tas ir tas, ko mēs darām viens otram. Mēs pazemojam viens otru, lai paceltos. Iedomādamies, ka mēs varēsim tādā veidā izkāpt no tās bedres ārā. Bet vai nu mēs balstamies uz to, ka Dievs ir žēlsirdīgs, vai arī ar mums ir cauri. Un tas ir, ko Jēzus mācīja. Viņš teica, tik vilinoši ir iedomāties, ka mēs tūlītās varēsim visus parādus piedzīt. Tāpēc citu ekonomisti šeit mūsu klātesošie varētu mums pastāstīt. 293 triljoni laikam ir kopējais parāds šobrīd pasaulē. Es nekad nesakoju līdz tām lietām. Nu tā, ka vajadzētu viņu tagad visu atdot. Tas ir interesants eksperiments domās. Ja saskaita visu, ko visiem parādā. Interesants jautājums. Bet tā tad viņš negribēja atlaist. Un citi kalpi viņa biedri to redzēdami ļoti noskuma un gāja par to visu notikušo izstāstīja kungam. Un šeit ir ļoti cilvēcīgi saprotama situācija. Tāpēc, ka te viens ārdās un ir ielicis otru cietumā, tas kungs viņu pasauca un teica, tu nelietīgais kalps visu tavu parādu, es tev atlaidu, kad tu lūdzi. Vai tev tāpat nevajadzēja apžēloties atkal šī žēlstība par savu biedru, kā es par tevi apžēlojos? Un kungs saniknojies nodeva to spīdzinātājiem, līdz tas būs samaksājis visu parādu. Tā arī mans debesu tēvs jums darīs, ja jūs ik viens savam brālim no sirds nepiedosiet. Un jums palikt tā bišķi neomulīgi. Tad tas ir tieši tas, kas vajadzīgs. Jo šī līdzība, protams, nesaka to, ka Dievs ir nežēlīgs un ka mums vajadzētu no viņa baidīties. Bet viņa saka vienu lietu. Ja mēs mēģinām taisīt to nelabo gājienu, ka mēs Dieva žēlastību attiecinam uz sevi, bet neattiecinam uz citiem, tad lūk, kā es jums iepriekš sacīju, mēs agri vai vēlu paši izskatīsim cauri tam sietam, ko mēs esam izveidojuši. Es to esmu redzējis pie cilvēkiem, kas ir bijuši fundamentālistiski noskaņoti, kuriem ir viss bijis ļoti skaidrs. Un kāda tad ir traģēdija, kad viņu dzīvē notiek kaut kas, kas neatbilst šiem viņu standartiem. Māte atklāja, ka viņas dēls ir savādāks, ar citu orientāciju. Māte, kura ir visu mūžu cīnījusies pret tādiem cilvēkiem. Un ko nu? Tāpēc tas trāpa mūs agri vai vēl. Un es domāju, tas ir, ko Jēzus saka. Vai nu mēs esam tajā žēlastības valstībā, vai mēs esam taisnīguma valstībā. Mēs nevaram būt ar vienu kāju vienā, ar otru kāju otrā. Mēs nevaram sacīt, es dzīvošu ar pārliecību, ka Dievs man pieņem tādu, kāds es esmu, bet tos citus es nepieņemšu. Tā šizofrēnija darbojas tikai īsu brīdi. Pēc tam viņa nāk atpakaļ. Un tāpēc viņš saka, ka mums ir jāmācās nevis piedzīt parādus, nevis mēģināt izmainīt pagātni. Bet mums jāmācās skatīties uz priekšu, ko Dievs no mums veido. Un vēlreiz, draugi, tas nav iespējams. Piedot nav iespējams, ja tur sirdziļumos mēs neesam piedzīvojuši šo nelielo transformāciju, maigi sakot, kas prasa mums ieraudzīt citam cita. Nevis citam cita, bet ieraudzīt to mūsu vēlreiz vienotību. Ka mēs esam daļa no milzīga procesa. Un mēs nevaram viņu apturēt un tagad sacīt, tagad es ieviesīšu kārtību. Tas ir process, kura daļa mēs visi esam. Tas ir kā tāds aplis. Bet tam ļoti interesanti. Kungs piedod pirmais, atlaiž, kā jūs sacīju, pat pārsteidzoši, bet viņam tas netika īsti prasīts. Jo kalps teica, es samaksāšu. Kungs atlaiž. Un kalpam jāatlaiž. Lai kungs viņam atlaistu. Viņš atlaiž, viens atlaiž, otrs atlaiž. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Katru dienu mēs to sakam.
Un, principā, tā ir traka lūkšana. Jo, ja mēs nepiedodam saviem parādniekiem, tad mēs sakam, Dievs, piedod mums tāpat, kā mēs piedodam. Un Dievs saka, labi. Labi. Pats prasīja. Labi, mazliet joks, bet reizēm ļoti liela nopietnība, draugi. Īstenībā šeit ir, kā jau sacīja, paši pamati. Piedošana veidojas no sirds, kas ir aktīva, un reizē, kas nav agresīva, kas mācās ieraudzīt procesu, ieraudzīt notiekošo lielākā kontekstā. Labi, mīļie draugi, varbūt ir kādi jautājumi. Es esmu iztērējis savu laiku. Jā. Kad nesamaksā algu laikā, tad? Jā, tad es eju prasu, taču maksāju. Skaidrs. Ok. Ar šo kontekstu, es piedošanas kontekstu, es tiešām vēlreiz atkārtoju, es negribēju sacīt, ka piedot nozīmē izlikties, ka nekas nav noticis, ļaut sev vienkārši kāpt pāri. Ja jūs esat lasījuši, ka ja tev sit vienā vaigā pagriez arī otru, tas nav stāsts par piedošanu, tas ir stāsts par to, kā pareizi pretoties ļaunumam. Un ļaunumam pareizi pretojās viņu, kā jūs pareizi sacījāt, izgaismojot. Viņam parādo to, kas patiesībā notiek. Tas spilgtais piemērs tur ir tāds, ka ja tev atņem tavu mēteli, respektīvi tajā senajā pasaulē, vai ne, ir šis te vienkāršais tērps, apakškrekls, teiksim tā, apakšveļa, un tad virsū ir varbūt viens kaut kāds apģēba gabals. Un tad ebreju tiesas likums sacīja, ka tu nedrīkst cilvēkam atņemt pēdējo apģēbu, lai viņš kails paliek, tas zem viņa cieņas, vai ne? Līdz ar to mēteli drīkst tev attiesāt, bet to apakš kreklu nedrīkst. Un tad, ja es saku tā, ja tev atņem mēteli un tev paliek tikai tas krekls, tad novelk arī to un saka, nu, ja tev vajag, tad ņem visu. Un ar to tu izgaismo to netaisnību, kas patiesībā notiek. Tas ir mazliet cits stāsts, bet ar to es gribu sacīt, ka piedot tas nenozīmē ļaut sev darīt pāri. Bet piedot, tas tiešām nozīmē saprast, ka šī pasaule ir komplicēta. Tas nozīmē pieņemt to, ka tas tagad ir noticis, un ar tām sakām mēģināt tikt galā un saprast. Un es domāju, ka šajā gadījumā tas nav piedošanas jautājums tik daudz, kā tas ir tiešām stāsts par to, ka mēs runājam, mēs par savām tiesībām iestājamies. Bet jūs labi zināt, ka ir tādas situācijas mūsu attiecībās, kuras nevar izlabot tādā vienkāršā veidā. Un tas ir tas brīdis, kad mums ir jāmācās šī atlaišana, kā arī kungs ir atlaidis. Es pat uzdrošinos sacīt, draugi, ka tikai un vienīgi, vēlreiz atkārtošu, apzinoties savu milzīgo parādu Dievu priekšā, mēs to sirds pārmaiņu piedzīvojam. Tikai tad, kad mēs apzināmies, ka ja man liekas, ka es esmu labāks cilvēks par citiem, vai vienkārši esmu labs cilvēks, tad tas nav gluži tikai mans nopelns. Saprot, ka viss man ir dots. Un tas palīdz saprast, ka ja kādam nav, tad visticamāk arī tur tās lietas sarežģītāk nekā tas, ka vienkārši cilvēks nav gribējis būt laimīgs un labs cilvēks. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.